Re, viss ēters ir te! Latvijā tiks ieviests valsts aizsardzības dienas. Tā būs obligāta kara klausība jauniem vīriešiem no 18 līdz 27 gadiem. Un paredzēts, ka sievietes varēs dienēt brīvprātīgi. Dienestu ieviesīs pakāpeniski. Šāds lēmums vakar atbalstīts ministru kabinetā, bet šobrīd mēs esam sazinājušies ar aizsardzības ministru Arti Pabriku. Labrīt! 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 Valsts aizsardzības dienests obligāts visiem jauniem vīriešiem, sievietēm brīvprātīgi to ieviesīs pa posmiem. Nu, pirmais iesaukums ir plānots janvārī un paši tie, kas būs pieteikušies, bet otrajā iesaukumā paredzēta izloze. Kā tā varētu notikt un kāds princips tiks izmantots tur? Nu, vispirms mēs, protams, mēģināsim iegūt jau esošās datu bāzes, kas Latvijā ir, bet detaļās šis process tiks atstrādāts pēc tam, kad mēs tiksim cauri ar likuma pieņemšanu ministru kabinetā un Saeimā, bet šeit tiks ņemts vērā, protams, arī no vienas puses tas, ka lai būtu vienāda attieksme pret visiem iespējamajiem iesaucamajiem, bet pēc tam, protams, pāri un rezultātā mēs arī skatīsimies pēc vajadzībām, pēc reģionālās pārstāvniecības. Tā kā es domāju, ka šeit būs tāda maksimāli godīga pieeja iespējamajiem valsts aizsardzības dienesta kandidātiem, tā lai mēs arī varētu apmierināt maksimāli viņu vēlmes pēc dienesta vietas, dienesta interesēm, bet svarīgākais ir tas, ka tas būs, akla izvēle, ņemot vērā arī to, ka mums vajag tikai 500 cilvēkus iesaukt jūlijā. Līdz ar to no visiem piemiem kandidātiem, kas ir aptuveni ap 9000, mēs mēģināsim iesaukt tikai 500. Sakiet, lūdzu, vai nav bažas, ka šī aklā izvēle varētu novest pie tā, ka dienestā tiek iesaukti Latvijai absolūti nelojāli jaunieši? Viņi iegūst militāru apmācību, iegūst iespēju turēt ieročus rokās? Nebūtu, tādu bažu nav, jo, protams, ka tad, kad šī izvēle tiek izdarīta, izmantojot datu bāzi, tad, protams, ka šeit būs arī jautājums par lojalitātes pārbaudi, ko veiks mūsu institūcijas, un mums šāda pieredze ir ļoti plaša, ņemot vērā, ka mēs zemesardzē neuzņemam nevienu, kas ir bijis arī iepriekš sodīts, un arī šajā gadījumā šāda pārbauda būs. Tāpat tās arī, kā mūsu saziņa ar veselības institūcijām un ģimenes ārstiem par to, lai mūsu jaunieši, kas tiek iesaukti valsts aizsardzības dienestā, būtu arī fiziski un mentāli veseli. Tātad sanāk, ka pie šīta iesaukuma potenciāli iesaucamais jaunietis tiktu iztaujāts, lai pārliecinātos, vai viņš ir lojāls Latvijai, un ja atklātos, ka viņš nav lojāls, tad viņu neiesauktu. Tas, kā drošības institūcijas to darīs, protams, ir detaļās, nevar jums pašlaik no rīta izstāstīt, bet ir pilnīgi skaidrs, ka tur, kur būs bažas par kaut kādu nelojalitāti vai, teiksim, kādiem citiem iespējamiem iepriekšējiem pārkāpumiem, tad, protams, šis jaunietis netiks iesaukt. Sakiet, kā valsts aizsardzības dienests attieksies uz tiem jauniešiem, kas dzīvo ārvalstīs? Jā, to jautājumu uzdod arī mums diasporu, un no vienas puses ir skaidrs, ka, ja jaunietis dzīvo ārvalstīs vai uz laiku ir emigrējis, tas nebūtu nenozīmē, ka uz viņu neattiektos šīs dienests, bet vienlaikus mums ir vairākas idejas, kā mēs varētu šo dienestu uz viņiem attiecināt. Ja gadījumā ir kaut kādas papildus problēmas, kas saistīts ar dzīves veidu vai dzīves vietu, bet mēs nevaram pateikt vienkārši, ka tāpēc, ka jaunietis pieder pie diasporas, uz viņu šis patriotiskais pienākums vai valsts aizsardzība neatiecas, jo tad tas nebūtu godīgi pret tiem latviešiem, kas dzīvo Latvijā. Bet vai jūs šobrīd varat konkretizēt, kādi tad tie pasākumi varētu būt, ko jūs minat? Pirmkārt, tas skaitlis nebūs liels. Otrkārt, mums ir jāsaprot vispār, kāpēc šādam jaunietim no diasporas vajadzētu būt kādai citai attieksmei. Vai tas ir attālums dzīves vietas, vai tas ir, piemēram, valodas nezināšana. Četras ir jautājums par to, ka viņš nezina valodu. Tad mums arī šeit ir pieredze tāpatās ar kā drošības pārvaldēm par to, kā mēs varam palīdzēt šo valodu apgūt. Un es domāju, ka tas tieši nāktu šo jauniešu interesēs. Ja tas ir saistīts ar kaut ko citu, tad vienmēr šim jaunietim mēs varam piedāvāt iestāties zemesardzē un atbraukt uz dzimteni,
varbūt katru gadu uz pāris nedēļām un iziet šos zemesardzes kursus. Tāpat varbūt tās mēs varam piedāvāt viņiem arī kaut kādas alternatīvas caur civilo dienestu, tai skaitā iesaistot, piemēram, arī mūsu vēstniecības. Tā kā, es domāju, ka varianti būs. Vērtējot valsts aizsardzības dienesta ieviešanu, ir ņemta vērā arī citu valstu pieredzi. Sakiet, kur valstu modeļi tika izskatīti? Mēs ļoti daudz, ko esam mācījušies un aizgūši tieši no Somijas dienesta, jo Somijas dienests ir patiesībā visilglaicīgākais un visefektīvākais, ņemot vērā Somijas drošības apdraudējums no kaimiņu valsts Krievijas vai agrāk Padomju Savienības. Tāpat, protams, mēs esam izskatījuši tādas dienestas kā Lietuva, kā Zviedrija, kā Igaunija, arī kā Šveice. Mēs esam skatījušies arī atsevišķas Āzijas valsts. Bet mūsu lielākā izvēle tomēr krīt uz tām līdzībām, kas ir Somijā. Sakiet, lūdzu, cik tad ilgā laikā tiks izstrādāta tiešām tāda konkrēta sistēma dienas ieviešanai, jo jūs jau pats arī šobrīd sakat, ka vēl ir daudz jautājumus, kas ir jārisina. Un vai šajā izstrādē tad arī notiks cieša sadarbība ar nacionālajiem bruņotajiem spēkiem? Nu, pirmām kārtām nav tik daudz varbūt jautājumu, kas jāatbild. Ir daudzas tehniskas detaļas, kas ir jāpieslīpē, jo, protams, ka tas ir liels izaicinājums mums, bet sadarbība jau, mēs strādājam ar bruņotiem spēkiem aizsardzības ministrija kā vienots organisms. Šeit nav runa par to, cik ir dziļa sadarbība. Mēs to darām kopā un pašlaik jau arī bruņotie spēki gatavo instruktors un arī šeit notiek pieredzes apmaiņa tādām valstīm kā Somija, jo šis dienests ir jābūt ar prestižu pakāpi un lai šeit nebūtu pilnīgi nekādas asociācijas ar to, kam tā gada gājuma cilvēkā es esmu gājuši cauri kādreiz padomu laikos. Vēl jautājums noteikti par finansējumu paredzēts, ka līdz gada beigām aizsardzības ministrija iesniegs valdībā precizētas izmaksas valsts aizsardzības dienesta ieviešanai, bet sakiet, kāda ir pašreizēja aprēķina, cik liels finansējums būs nepieciešams? Redziet, mēs jau šeit nerunājam tikai par jauniešu apmācību. Mēs runājam arī par to, ka katrai jauniešu grupai, kas beigšu apmācību, būs nepieciešams arī ekipējums, ieroči, nodrošinājums, kas virknē citu valstu, kurā šis dienests ir ieviests, patiesībā nevienmēr tiek nodrošināts. Ja mēs vēlamies maksimālu drošību Latvijai, tad mums tas ir jāizdara. Tas prasīs, protams, papildus līdzekļus, jo te nav runa tikai par apmācību, bet, kā es teicu, par ekipējumu un pārējām lietām. Līdz ar to mēs esam plānojuši, un to pašlaik ministru kabinets ir arī apstiprinājis, ka mēs tuvākajos gados, nu, maksimums 5 gados, aizsardzības budžetu varētu palielināt līdz 3% no iekšzemes koprodukts. Tas ir arī tas, kas notiek mums, teiksim tā, līdzīgās kaimiņu valstīs, kā piemēram Igaunija un Polija, un izskatās, ka arī Lielbritānija palielinās savu aizsardzības budžetu Krievijas draudu priekšā. Protams, ka mums ir arī jāapzin, cik daudz mēs varam racionāli izmantot to infrastruktūru, kas pašlaik ir pieejama dažādās pašvaldībās, ņemot vērā, kad ir izremontēta tehnikuma vai skola, kas netiek pilnībā izmantots. Tā kā es domāju, ka mēs pieiesim šeit ļoti racionāli. Un vēl jautājums par izdevumiem ir saistīts ar to, cik aktīvi un kādā formā pārējās ministrijas un nozaras iesaistīsies, lai veidot šo civilo dienestu. Nu, ko mēs, protams, gaidīsim informāciju par jau pavisam konkrētiem aprēķiniem, jo tas daudzs interesē. Un sarunas noslēgumā pavisam īsi burtiski divos vārdos, pat laban ir sākušās šajā nedēļā. Militārās mācības namējas 2022 rudens posms. Šodien un rīt iedzīvotāji saņems izziņas savos mobilajos telefonos no sūtītājas sarks.lv, aicinot iepazīties ar 72 stundu bukletu. Ar kādu mērķi tiek izsūtītas šīs ziņas? Šīs ziņas tiek izsūtītas mūsu militāro mācību kontekstā, kas pašlaik norisinās, ir gadskārtējās mācības, un mēs pārbaudām savu apziņošanas sistēmu sadarbībā ar Latvijas mobilo telefonu un citiem uzņēmumiem, lai redzētu, ka krīzes situācijās mēs spējam arī sasniegt Latvijas iedzīvotājus, lai viņiem nodotu viena vai otra veida nepieciešamo informāciju. Tā kā par šādām izziņām nebūtu jāstraucās, šīs izziņas ir saistītas ar to, ka mēs vienkārši pārbaudam apziņošanas sistēmas visā valstī, lai jebkurā krīzes situācijā, kā jau es iepriekš teicu,
mēs spētu nodrošināt mūsu sabiedrību ar vajadzīgo informāciju. Nu, ko tad gaidīsim arī secinājums, kā šī apziņošanas sistēma strādā. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Paldies jums. Paldies aizsardzības ministrs Ārtis Pabriks, arī Panorāmā 7:16.